2023. gada 16. aprīlis. Tā bija svētdiena. Un diena, kad Iveta pēdējo reizi bija kopā ar saviem mīļajiem, mammu un abiem bērniem. Tieši no šejienes, no šīs vientuļās kapsētas, pēc tuvinieku kapu apkopšanas, viņa iesēdās mašīnā un devās uz Jēkabpili. Jēkabpili ģimene nesasniedza, ceļu nogrieza Leons Rusiņš, bijušais draugs un jaunākā dēliņa tētis. Pēc šķiršanās viņš Ivetu vajāja un terorizēja, uzbruka Ivetai un viņas mammai. Sieviete mira. Mamma pēc pārdzīvotajām šausmām zaudēja prātu, dzīvo pansionātā, bērni aug pie radiem. Rusiņu tagad meklē arī starptautiski. Tas, ka šis slepkava nav noķerts un atrasts, rada cilvēkiem gan bažas, gan raizes, gan arī nedrošības sajūtu, ka tāds slepkava staigā apkārt. Par šo gadu atskatoties, tad man ir jāsaka tā, ka es esmu gandarīta, ka mūsu valstī tā situācija attiecībā pret vardarbības tādām izpausmēm un noziegumiem mainās. Valsts policijā uzsver, ka Rusiņa meklēšanā iesaistīti labākie izmeklētāji. Viena no versijām ir par pašnāvību. Un šo sestdienu atkal notika plaši apkārtnes pārmeklēšanas darbi, iesaistot arī koledžu saudzēkņus un bezvēscelvē speciālistus. Rusiņa līķi meklē gan mežā, gan upē, jo ļaudona, kur viņš pameta auto pēc slepkavības, ir pie Aiviekstes. Mums ir izdevies rekonstruēt tās visas skaitas viņa pēdējās un arī pēc, kas ir noticis, tā ka mums ir pamats tomēr vairāk liekties to, ka viņš ir ņēmis nelabu galu. Laika apstākļi šobrīd to atļauj, mēs esam atsākuši ļoti aktīvus plaša mēroga meklēšanas pasākumus. Salīdzinot darba rezultātus, pērn policija pieņēma par 200 vairāk lēmumu par varmākas nošķiršanu nekā pirms Ivetas nāves. No 1. janvāra gaidām arī elektroniskā uzraudzības sistēma. Juridiskais tvērums izstrādāts to skata Saeima, ierīču pirkšanai naudu dos valdība. Ja varmāka, kam liegums ir tuvoties, to darīs, ziņu saņems gan cietušais, gan dežūrdaļa. Attiecīgi tehniskās ierīces dos signālu saulēcīgi, lai mēs varētu būt solīti priekšā šim te varmākam. Attiecīgi arī cietušais cilvēks saņems brīdinājumu, varēs paslēpties. Savukārt likums tagad ļauj tos, kuri pārkāpj tiesas noteikto sankciju par netuvošanos, aiz restēm ielikt ilgstoši. Ir līdz pat 3 gadiem brīvības atņemšana paredzēta, un līdz ar to arī tādām personām apcietinājumus var piemērot vairāk un drošāk un uz ilgāku laiku. Tas ir ļoti mainījies, un tas ir ļoti būtiski. To arī citi likuma grozījumi, bet pats būtiskākais ir nulles tolerance gan pret varmākām, gan tiesnešiem, prokuroriem un policistiem, kas nesaprot šos noziegumus. Es ceru, ka uz daudzām lietām, piemēram, uz to pašu, ka uz šiem te vardarbībā cietušajiem raugās kā tiešām uz cietušajiem, nevis lieciniekiem, ka tas jau praksē strādājot. Ivetas advokāte tagad juridiski pārstāv viņas dēliņu. Viņa gan apšauba, ka Rusiņš izdarīs pašnāvību. Ja viņš ir dzīvs, ja viņš tiešām ir dzīvs, tad es ceru, ka viņš kļūdīsies kādā brīdī. Aikīns, Māris Justs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.